viņas reklāmas. Garā epopeja, nenolieksiet, vai ne, ar sarakstēm, vēstulēm, kopš marta, kad viņi prasa, nu, tā kā mazināt vai atcelt to nodevu, nu, es ļoti vispārīgi pārstāstīšu visu to garo procesu, kurš tur kam ko sūtīja un ko uz ko kurš atsaucās, ja, bet rezumē, juridiskais rezumē, nav iekļauti vidus reklāmas nozara, nav iekļauti MK noteikumos tādos un tādos, numur 51, tāpēc neko Kuru mēs jums... Vides šogad tiek rīkotas vēlēšanas ar reklāmām pašvaldībā Rīgas, nu, respektīvi. Jūs gribat teikt, ka viss tas gāziens, kā vidus reklāmas, kā visa reklāmas industrija pavasarī ciet, ka viss atcēlās, tikai, viņi vienkārši kā piemēra. Te ir jautājums par šiem atbalsta mehānismiem. Šis ir viens no jautājumiem, kas tika diskutēts kā iespēja. Nu, viens ir jautājums, vai iekļaut vai neiekļaut ministra noteikumos. Nu, tas droši vien nav Rīgas pagaidu administrācijas goži. Nu, tāds tieši bet balstiņu pacelt varat? Tīpaši katrs savā resorā balstiņu pacelt varat? Tieši šis izlēmšanas jautājums Rīgas pašvaldībā tas nav. Otra lieta ir, mēs, protams, kad izvērtējām arī kādā veidā veidojās vispār kopējā maksa par šiem reklāmu izvietošanu. Tas, ko mēs secinājām, ka patiesībā pat, ja, Rīgas pašvaldība lemtu par šīs te nodevas par reklāmas izvietošanu, mazināšanu vai atcelšanu. Tas kopējais efekts būtu minimāls. Jo tāpēc neatbalstīsim vispār un arī neaicināsim valdību atbalstīt vispār. Un teiksim, kad ministra kabineta noteikumus kaut kas tāds ir uzrakstīts, nu ejiet pie ministra kabineta. Un tā iznāk. Vai arī jūs uzskatāt, ka tiešām viņi nav cietuši kā nozara? Es domāju, ka to varēs izvērtēt pēc informācijas un datiem, jūs kā tādiem. Jā, mēs runājam. Mēs runājam par vides reklāmām. Es domāju, ka jā, tu vari pastāstīt. Kā tādām, kuras te ir rakstījušas, sākot no marta, reklāmas asociācija, nevis viens kantors. Tur ir tas reklāmas asociācija, klāt, nu, raksta, kuri par problēmām. Jā, nu, reklāmas asociācija melo, ko viņi saka, ka viņiem nav kaitējumu nozare? Nē, nu, jebkurš var teikt, jebko. Bet pierādīt vajag. Viņi nevar pierādīt, jūsprāt. Ja runa ir par pilsētas līnijām, tad nē, viņiem zaudējumi nav radušies sakarā. Runa ir par visu to, ko pārstāv reklāmas asociācija. Nu, es neesmu te sagatavojis visu tās vēstules izdrukāt. Arī grūti vienkārši uzreiz šobrīd pateikt, ko viņi tieši pārstāv. Bet pamatā reklāmas Rīgas pilsētā izvieto pilsētas līnijas. Tas ir vidas reklāmas. Visi deko neizvieto neko. Tas jau arī tur ir sadarbībā, tas ir viņa partners. Un viņiem viss kārtībā, jūsprāt, nekāds jā, problēmas? Jā, saistībā ar to, ka viņiem bija noslēgta, viņiem ir konkrēta maksa, cik maksā reklāmas izvietošana, tas, ko viņi gribēja. Pilsētas līnijas ir viens segments, nevis reklāmā. Pietiekami liels. Nu, pietiekami, nepietiekami. Domurkungs, papētiet, tad jūs sapratīsiet, es varu sagatavot detalizētu atbildi, bet tas, ko es zinu, ir skatoties, jo viņiem bija noslēgts nomas līgums, viņi pamatojoties uz iepriekšēju kaut kādu pieņēmumiem vai sadarbības, nezinu, aspektiem, bija izdomājuši, ka viņi atvērs vēl 25 papildus vidus reklāmas vietas un saglabās visas tādas priekšrocības, kādas viņiem bija. Papētīsim detaļās, bet konceptuāli jūs uzskatāt, ka vides, nevis vienas pilsētas līnijas, bet visa vides reklāmas nozare nav cietusi galvaspilsētā un valstī pietiekami, lai galvaspilsētā būtu lielāks atbalsts nekā ir bijis, restīvi, kurš nav bijis. Te, piemēram, nodevs atcelšana. Vairāk vai mazāk droši vien ir cietuši šobrīd krīzē visas nozares, ja, bet ne visām nozarēm ir ar atbalsts piemērots arī valstī kopumā. Bet te ir tas jautājums, kad mēs skatījāmies pašvaldības līmenī, kas ir tie... Bet kur nu vēl, ja ne jums sadarboties ar valdību? Nu, pirms tam viss lamāja saskaņa nevar sadarboties ar viņiem valdību. Šeit, nu, kur nu te, tagad nesadarboties? Tas pamat jautājums jau ir par šo te, izvērtējot to situāciju Rīgā, ko Zaupēters kundze arī minēja. Nav cietuši. Mēs nekonstatējām, ka šeit būtu tādā mērā cietuši, lai būtu nav palicis. Tādā mērā cietuši, lai viņiem kaut ko palicis. Izvērtējot arī tos mehānismus, kas ir Rīgai. Tā padomāju. Mēs, protams, ja tas bija jautājums par vai redzēju šādu žestu, droši vien žestus var veikt daudzās jomās, bet faktiski efekta nebūtu. Īstenībā. Ļoti dažādiem uzņēmējiem žests. Baigais žests pat tāds, nu?